Šajā gadā Valmieras pašvaldība paplašina sociālo pabalstu loku un ir nolēmusi atbalstīt arī daudz bērnu ģimenes. Pabalsta apmērs ir 40 eiro, kas ir vienreizais maksājums, nevis reizi mēnesī, un to piešķir par katru ģimenē dzīvojošo bērnu. Šis pabalsts tiešām ir pirmo reizi, un Valmieras pilsētas pašvaldībai vēl nav tāda pieredze šādu pabalstu izmaksāšanu. Ar šo es gribētu arī iepriecināt, es domāju, ļoti daudzas valmieriešu ģimenes. Kā norāda pašvaldības pārstāve, jau ir izrādīta interese par šo iespēju. Uz šo dienu ir 5 dāvanu kartes jau saņemtas. Protams, ka skaitliski būs tās ģimenes, kuras saņems kontā šo naudiņu, bet tās, kas saņems dāvanu kartē, būs labi iedesmit. Daudz bērnu māmiņa Līga uzreiz pieteicās, līdz ko uzināja, ka šāda iespēja tiek piedāvāta. Jebkurai daudz bērnu ģimenei ieteikt izmantot šo iespēju. Tā ir tiešām liela palīdzība iegādāties skolai nepieciešamās lietas. Daudz bērnu māmiņa Liene arī šo iespēju vērtē pozitīvi un novērtē, ka Valmieras pašvaldība šo atbalstu sniedz. Forši, ļoti, ļoti forši. Un savukārt pie manis tenī brīdī dzīvoja draudzene, kur arī daudz bērnu ģimene, bet viņi ir Rīgā reģistrējušies un viņi zvanīja uz Rīgu, lai painteresētos, vai ir šāda iespēja. Un tā Rīgas meitene tā apjuka. Jo tas teiks bija, kad Valmierā ir, es gribēju zināt, ir, un tad tā, Rīga tik tāla vēl nav izaugusi. Viņa piebilst, ka arī pabalsta apmērs ir pietiekams. Summa ir 40 eiro par bērnu. Tieši precīzi tik es uz vienu skolēnu arī šogad iztērēju kancelējas precēs, kas ir līnija, burtnīcas, rūtiņburtnīcas, klades, zīmuļi, jauni flomas, tergošu krāsas, jebkuras aplikācijas apīri. Uz katru bērnu man tieši arī 40 eiro aizgāja. Un man pašai palika nopirkt bērniem skolas formas, sporta tērpus, mugursomas, penāļus, kurus arī katru gadu jaunas nevajag. Savu pieteikumu pabalstam var veikt gan elektroniski, gan klātienē Valmieras pilsētas pašvaldībā. Pieteiktos var dažādos veidos, kā kuram ir ērtāk. Ja ir ērtāk ierasties pašvaldībā sociālo lietu pārvaldē, tad mēs aicinām rakstīt pašvaldībā iesniegumu un lūgt šo pabalstu. Ja kādam ir ērtāk atsūtīt pa pastu vai iesniegt elektroniski vai caur portālu Latvija LV, tad to var brīvi izdarīt. Ja gadījumā nav pagūts pieteikties līdz septembrim vai arī skolas lietas ir jau sapirktas, tad pieteikšanās ir atvērta visi 2020. Gada laikā, jo, kā zināms, var būt nepieciešamība pēc piederuma papildināšanas.